Šodien mēs turpinām diskusiju par slepenajām sabiedrībām. Bet tā vietā, lai tās uzskaitītu vai nosauktu, vai spekulētu par to, kas tajās ietilpst, es gribu izskaidrot, kāpēc tās darbojas. Labi? Ja jūs nesaprotat, kāpēc tās darbojas, tad jūs patiesībā nesaprotat, kas tās ir. Tātad, darīsim tā, kārtīgi. Izmantosim spēļu teoriju. Spēļu teorija izklausās sarežģīta, bet patiesībā tā ir ļoti vienkārša. Spēļu teorija ir tikai pētījums par to, kā uzvarēt spēlēs. Jebkura veida spēlēs - ekonomiskās, politiskās, sociālās spēlēs, karā, biznesā vai dzīvē. Labi? Tātad, veiksim domas eksperimentu. Iedomājieties, ka pasaulē ir aptuveni 1 miljons cilvēku. Tikai 1 miljons. Un visi viņi spēlē vienu un to pašu spēli. Spēles noteikumi ir vienkārši. Visi grib uzvarēt, bet uzvarēt var tikai viens cilvēks. Labi. Tātad jautājums, ko uzdod spēļu teorija, ir, kāda ir optimālā stratēģija? Un atbilde? Nav īpaši patīkama. Atbilde ir krāpšanās. Ja jūs ievērojat noteikumus, jūs nekad neuzvarēsiet. Jūs varbūt izdzīvosiet, varbūt jums klāsies pietiekami labi, bet jūs neuzvarēsiet. Lai uzvarētu spēlē, kurā uzvarētājs paņem visu, jums jākrāpj. Ko šeit nozīmē krāpšanās? Krāpšanās nevienmēr nozīmē rakstīto noteikumu pārkāpšanu, bet drīzāk tā nozīmē radīt priekšrocību, par kuras eksistenci citi cilvēki nezina. Un visspēcīgākais veids, kā to izdarīt, ir koordinācija. Ja visi rīkojas individuāli, bet jūs rīkojaties kopā ar citiem cilvēkiem, jūs automātiski iegūstat priekšrocību, vai ne? Tātad, ja 10 cilvēki visi sacenšas cits pret citu individuāli, un pēkšņi 2 no viņiem slepeni sadarbojas, šie 2 tagad iegūst milzīgu priekšrocību pār pārējiem 8. Bet tā ir problēma. Tiklīdz sabiedrība kļūst redzama, tā izraisa ieroču sacensību. Ja 2 cilvēki sadarbojas atklāti, tad 4 sadarbosies, tad 6, tad 10. Tagad visi sadarbojas, kas nozīmē, ka priekšrocība pazūd. Tāpēc secinājums ir ļoti svarīgs. Ja vēlaties krāpties veiksmīgi, jums jākoordinējas tā, lai neviens nezinātu, ka jūs koordinējaties. Jums jākomplotē slepeni. Un tagad mēs pievienojamies tiem, kas īsti ir slepenās sabiedrības. Tālākais jautājums ir, kā cilvēki koordinējas slepeni? Ir daudz acīm redzamu veidu. Ģimene ir viens, reliģija ir cits. Tad vēl rase, etniskā piederība, valoda un kopīga ideoloģija. Visi šie ļauj cilvēkam sinhronizēt uzvedību. Bet problēma ar šīm metodēm ir tā, ka tās ir redzamas. Ik viens var tās redzēt, kas nozīmē, ka visi citi var tās nokopēt. Tāpēc tās nerada ilgstošu priekšrocību. Ir vēl viena stratēģija, daudz spēcīgāka, un tā saucas transagresija. Transagresija nozīmē tabū pārkāpšanu, sociālo normu pārkāpšanu, morāles noteikumu pārkāpšanu un likumu pārkāpšanu. Tagad te ir teorija, ko es gribu, lai jūs saprotat. Tas ir svarīgi. Jo lielāka transagresija, jo lielāka grupas saliedētība, kas noved pie lielākas sinhronizācijas. Jo tiklīdz jūs izdarāt nopietnu pārkāpumu, jūs vairs neesat brīvi. Ja noslēpums nāk gaismā, jūs esat iznīcināti. Tas nozīmē, ka vienīgais veids, kā izdzīvot, ir turēt noslēpumu kopā. Vai tas ir saprotams? Ļaujiet man sniegt ļoti vienkāršus piemērus, lai tas neizklausītos abstrakti. Visvienkāršākā transagresijas forma ir palaidnība. Teiksim, 6 no jums nolēma izspēlēt palaidnību skolā un apklāt visas klases ar tualetes papīru. Tas ir stulbi, vai ne? Nekaitīgi. Bet jūs negribat, lai jūs pieķert, jo ja viens izkāpāsies, visi tiks sodīti. Tagad jums ir kopīgs noslēpums. Un šī noslēpuma dēļ jūsu grupa kļūst saliedētāka. Jūs vairāk uzticaties cits citam, jūs sinhronizējaties, un notiek vēl kas cits psiholoģiski. Kad jūs pārkāpjat noteikumu un jums izdodas tikt cauri sveikā, jūs jūtaties spēcīgi.
jūtaties atbrīvoti, jūtaties tā, it kā noteikumi uz jums neatteiktos, un šī sajūta ir atkarību izraisoša. Tāpēc pēc palaidnības jūs nesakat, labi, ar to pietiek. Tā vietā jūs sakat, ko vēl mēs varam izdarīt. Varbūt nākamreiz jūs nozogat konfekti no veikala. Tas ir tikai $1, nekas īpašs. Bet, kad grasāties to izdarīt, jūs jūtaties nobijušies, jo vecāki, skolotāji un sabiedrība jums ir iepotējusi, ka zakšana ir nepareiza. Bet, kad jūs to izdarāt un nekas nenotiek, jūs jūtaties enerģijas pilni, dzīvi, spēcīgāki nekā iepriekš. Un, ja draugi to izdarīja kopā ar jums, jūsu saite kļūst vēl stiprāka. Tagad jūs vairs neesat tikai draugi, jūs esat līdzdalībnieki. Un tā jūs eskalējat. Jūs turpināt pārkāpt arvien lielākus tabū, jo katra eskalācija palielina grupas saliedētību, slepenību, emocionālo intensitāti un sinhronizāciju. Un galu galā pastāv galējais tabū. Jūs visi zināt, kas tas ir. Es to neaprakstīšu sīkāk, bet tas ir sliktākais, ko cilvēks var izdarīt. Un tieši tāpēc to izmanto, jo no viņu skatu punktu galējā tabū pārkāpšana atbrīvo vislielāko psiholoģiskās enerģijas daudzumu. Viņi jūtas tā, it kā būtu pieskārušies kaut kam dievišķam. Viņi tic, ka viņiem ir piekļuve galējai varai. Tagad es gribu būt ļoti skaidrs. Es nesaku, ka tas ir labs. Es neaicinu jūs to darīt. Tas ir ļaunums. Labi? Es izskaidroju loģiku. Un ir vēl viena transagresija, ne tik ekstrēma, bet tomēr smaga – incests. Un jā, ir slepenās biedrības, kas to praktizē. Un vēl satraucošāk ir tas, ka dažreiz viņi to dara publiski citu dalībnieku priekšā. Kāpēc? Jo publiska transagresija pastiprina kaunu, atkarību, lojalitāti un klusēšanu. Tiklīdz jūs kopā pārkāpjat šo robežu, jūs esat saistīti uz mūžu. Tātad tagad mēs saprotam kaut ko svarīgu. Šīs grupas ir motivētākas, saliedētākas, sinhronizētākas un labāk prot turēt noslēpumus. Un tieši tāpēc ļoti neliels cilvēku skaits var īstenot nesamērīgu varu pār pasauli. Cilvēki, kurus jūs redzat televīzijā, prezidenti, premjerministri, ģenerāldirektori. Viņi nav īstā vara, viņi ir sejas, viņi ir marionetes. Īstā vara pieder grupām, kas spēj koordinēties slepeni ļoti augstā līmenī, un tas ir svarīgi. Es nesaku, ka tā ir patiesība, tā ir teorija. Jums jāšaubās par to, bet jums jāuzdod sev jautājums, vai tas izskaidro pasauli labāk nekā oficiālais stāsts? Labi, te es apstāšos.